Re, viss ēters ir te! Bērna kopšanas pabalsts jau beidzies, bet māmiņa algā no valsts vēl aizvien nav saņemts neviens cents. Šādā situācijā nonākusi kāda sieviete, kuras ģimene pat labam dzīvo Igaunijā, un tur piedzima arī viņas meita. Jau gadu valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra vilcinājusies ar lēmumu pieņemšanu par vairāku pabalstu izmaksu termiņu pagarnot līdz pat 2025. Gadam, kad bērns būtu sasniedzis 3 gadu vecumu. Stāsta Vita Anstrate. Uzņēmējs un publicistes Olgas Procevs, kas meita piedzima Igaunijā, kur strādā sievietes vīrs un no Latvijas puses atteikums izmaksāt bērna piedzimšanas pabalstu, bija vien pirmā no daudzām nērtībām, ar ko ģimene saskārās. Mēs esam divu Latvijas pilsoņu izveidota ģimene, un mēs dzīvojam šobrīd Igaunijā. Vīrs strādā Igaunijā un Polijā, un es strādāju savā uzņēmumā Latvijā. Tā kā ģimene pašreiz nedzīvo Latvijā un bērna tēvs ir nodarbināts divās citās valstīs, valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra jau gadu skaidro, vai ģimene nesaņem atbalstu Igaunijā vai Polijā. Lēmumu pieņemšanu aģentūra sākotnēji pagarināja uz vairākiem mēnešiem, pēcāk pat uz 3 gadiem. Tādējādi māmu bērna kopšanas laikā atstājot bez ienākumiem. Latvijas valsts iestāžu ieteikums bija vērsties pēc sociālās palīdzības, pēc piekritības attiecīgajā Igaunijas dienestā. Igaunijā, izrakstoties no dzemdību nodaļas, meitai piešķirts igauņu personas kods. Lai varētu saņemt Latvijas personas kodu un pilsonību, ģimenei nācies, kā Olga saka, pacīnīties, gadājot dažādus dokumentus un papīrus. Viss, kas bija saistīts ar Igauniju, notika viegli un ar atsaucību no viņa puses, un viss, kas bija saistīts ar Latviju, notika caur grūtībām. Kā to izskaidrot, tas ir liels jautājums. Vai tas ir nepaveicās mums, vai varbūt tā ir kaut kāda kopēja tendence, kas liecina par mūsu valsts pārvaldes īpatnībām? Igaunijā ģimenei piešķirts arī ģimenes valsts pabalsts, sakot, ka apstākļus vai šo pabalstu ģimene nesaņem arī kādā citā valstī, noskaidros vēlāk. Bet Latvijas lēmums par vecāku pabalstu un bērna kopšanas pabalstu iestrēga. Es gribētu saņemt tikai to, kas man pienāks, un neko vairāk. Un es ļoti priecātos, ja Latvija ar saviem pilsoņiem varētu iedibināt uzticēšanās kultūru, nevis balstīties pieejā, ka visi visus mēģina apkrāpt. Bērna piedzimšanas pabalsts gājas gar degunu, bet bērna kopšanas un vecāka pabalsts bērna kopšanas atvaļinājuma laikā tā arī netika sagaidīti. Lietu sarežģījis arī tas, ka daļu Olgas ienākumu veido autora atlīdzības par radošo darbu un vēl Polijas vilcināšanās ar atbildi par to, vai ģimene nesaņem kādus pabalstus no šīs valsts. Mēs, protams, varam tikai atvainoties par to, ka tas aizņem laiku, bet diemžēl tā ir gadījumos, kad ir iesaistīts vairākas Eiropas Savienības dalībvalstis. Šādas lietas ir bieži, kad ir jāpagarina lēmuma pieņemšanas termiņš un ir jāgaida šī informācija. Informācija no Polijas vēl aizvien nav saņemta, un tomēr pēc LTV intereses aģentūrā informē, ka lēmumi ir pieņemti un tie ir mammai labvēlīgi. Olga Procevska par to uzzināja no Panorāmas. VSAA saistība ar žurnālistu interesi noliedz, sakot, ka Olga pati vien šonedēļ iesniegusi visu vajadzīgo informāciju, un Polijas atbilde vairs nesot izšķirošā. Tas nav nekas unikāls, un šādas situācijas ir bieži. Šī situācija ir mazliet sarežģītāka ar to, ka ir iesaistīts nevis tikai divas valstis, bet pat trīs valstis. Likumā teikts, ka pastāvīga dzīvošana Latvijā ir noteicoša dažādu sociālo pabalstu izmaksā. Katrai valstī jārūpējās par savas valsts pilsoņiem, lai viņi saņemtu pabalstu un maksātu, un šis te pabalsts nonāktu pie tiem bērniem, kas reāli tiešām dzīvo Latvijā. Savukārt ģimenēm, kurās vecāki dzīvo un strādā vairākās Eiropas Savienības dalību valstīs, ir tiesības saņemt ģimenes pabalstus, bet ne dubultā. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.